Šovakar, 21. aprīlī, Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra galvenā viesdiriģente Kristīna Poska un jaunais čelists Kristaps Bergs. Pirmo reizi Latvijā atskaņos poļu komponista Vitolda Lutoslavskas priego čello koncertu. Jā, koncertā skanēs arī mūsdienu igauņu komponista Ilo Krigula enerģiskais un spēcīgais simfoniskais opus kordājiem un Johannesa Brāmsa pirmā simfonija. Un mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Čelists Kristaps Bergs poļu komponista Vitolda Lutoslavskas priego čelo koncertu pētījis un gatavojis 12 gadus. Vēl skolas laikā kopā ar pianistu izpildot skaņdarbu kādu no daļām, viņš sapņoja, kā varētu čelo koncertu skanēt kopā ar orķestru. Daudz esmu mācījies no savu profesoru Heinricha Schiffa, kurš strādājis kopā ar Lutoslavski, un viņš man ir devis tādu kaut ko, ko grāmatās nevar atrast, ko tā brīvība mums nozīmē, ko nozīmē būt indivīdam, ko nozīmē pateikt to, ko es īstenībā vēlos teikt, un man uzklausa. Kristaps Bergs ir jauns čelists, ļoti motivēts. Viņš meklē skaņdarbā dziļumu, krāsu, daudzveidību. Visiem šis darbs ir tehniski sarežģīts, bet Kristaps spēja uzreiz pievērsties detaļām. Esmu priecīga, ka varu ar viņu kopā spēlēt. Skaņdarba atskaņojums 21. aprīļa koncertam top kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri un diriģentu Kristīnu Posku. Lutoslavskis čelo koncertu rakstīja virtuoziem čelistam Stislavam Rostropovičam. Un darbā ietverts arī laikmets. Lutoslavskas skaņdarbs ir piepildīts ar uzvaras enerģiju, neatkarīgām idejām, šķiet skaņdarbā ietverta visa pasaule. Muzikālā spriedze simbolizē režīmu, kurā Lutoslavskis dzīvoja. Tur ir arī vienas personības stāsts par laiku, kurā viņš dzīvoja – harmonijas meklējumi. Šis opus ir izaicinājums ikvienam mūziķim un diriģentam. Tā kā tas ir varoņu koncerts, un es negribu sev par varoni dēvēt, bet tas ir man kaut kādas dzīvē, tāds skaņdarbs, kuru es spēlēju, nu tā ir savā ziņā transformācija. Un es šoreiz es godīgi teikšu, jā, es atļaujos tur likt arī no sevis iekšā. Koncertā skanējis arī Brāmsa pirmā simfonija. Komponistam bija 43 gadi, kad pirmatskaņojumu piedzīvoja viņa pirmā simfonija. Viņš bija skarps paškritiķis un 21 gadu laboja savu simfoniju, līdz tā piedzīvoja atskaņojumu. Mēs atskaņosim Brāmsa pirmās simfonijas otro daļu. Klausītāji to labi pazīst. Ikreiz darbu iestudējot, ir jāatrod jauns skanējuma svaigums un krāsainība. Mani aizrauj iespēja ikreiz meklēt kaut ko jaunu, un Nacionālais simfoniskais orķestris ar savu augsto meistarību to spēja. 21. aprīļa koncertā Lielajā ģildē skanēs arī mūsdienu igauņu komponista Ilo Krigula simfoniskais opus kordāja. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.